Kur jūs pēc kārtas sanāk? Nostājies! Pēdējais stadionā. Skaidrs. Daram visu kaisu! Nostājieties, lūdzu! Dien! Dien! Gatavojaties, šitiem pasākumiem? Nē! Nē! Tu vairs divi tragās ir? Nē, skolotāji līga. Kur viņš aizmanto to būs? Nezinu. Kas jums nākamais ir šis? Šis Kontrola punkts. Es nezinu, mēs tikko atnācām. Jūs esat gatavi plosīties, jā? Jā, atbīsim. Labi, veiksim jums. Jā. Kontrola punktā es to gribu. Paga. Tātad visa klasa ielīdīs baltā gubijā, taigi skries ar visām ragavām, četrām visām ragavām cauri. Locigiem, tad viņi skries kaldā, un pēc tā viņi brauks lejā vai šļūks lejā. Tā viņi darīs. Labi, klausies, tu ej pa ielu, un tur mandarīns. Sveiks, Brieti! Kā šodien jūties? Tieši tā, un ar šādu jautājumu mēs arī beigsim šo interviju. Nezinu, ir maiņas, visu četri. Viss izdevās? Kurš bijis interesantākais? Jūsējais. Kurš tieši? Kas tur bija jādē? Tur bija jāskar uz kaut kresē, ar ragavām. Tev viss beidzies teikti? Nē, mums ir tas rindinājums. Kas tur būs jādara, nezinu? Nē. Un kāda sajūta? Pilnīgi šodien izbaudīju, vai ne? Jā, bet tikai kaisa. Nesals nekas? Nē. Tas normāli, jā? Jā. Labi, paldies pie interviju. Labdien, un Vārkām ir Arvišķi Danka, un viņš pastāstīs par šo sporta dienu. Labdien! Labdien! Kā tu jūties? Jūtos labi. Viss izdevās šodien? Pilnībā viss izdevās. Kas tev bija jādara šodien? Jāvāda pušbols, kad zini, kas tās ir. Nu, kas tās ir. Es domāju, ka nezinu, tāpēc tas ir sauta bumba ar tādu lielu bumbu, kuru met viens otram. Un tad, nu jā, tas tā. Mazliet saprat? Mazliet saprat, jo mēs viņam labi pastāvējam. Kā liela uzvedās? Liela uzvedās ļoti labi. Viņa spēlē nopietni. Viņa spēlē nopietni. Pašam bija interesanti? Pašam bija interesanti. Pašas nekaļojies? Piedalījos. Un? Un izsita kādas pāris sīkos un neaizvedu slimnīt, bet pa laimi. Nenosaukt? Nē, nenosaukt. To trapas kā bumpa galva. Nezinu. Tu man arī esi tikai. Nu, palaim. Ko es vēlētu pajautāt, kad vēlēs pasācīt cilvēki par šo sporta dienu? Cilvēkiem savas pasācīt, ka sporta diena bija ļoti interesanti un tajā redzēt, ka es spēlēju futbolu, es biju Ronaldinho jaunībā. Bet, nu, ko tu tad arī tā? Tā. Mums bija Arvis, kurš pastāstīja par sporta dienu. Reportieris Signe Zomer, izkārtībā. Labdien, ar mani ir... Pieļeļa Sušiņska, Dianža Lūduka. Viņš mums pastāstīs par šo sniegu. Tā, mēs aizgājām
visu kaut ko darījām, bija forši. Jā, bija grūti tūkt to, nu, to vienu zēnu, viņš bija baigi smagais. Kas jūs labāk patika? Viss patika. Jā. Vislabāk patika, man vilka zēni. Kas neizdevās? Neizdevās. Aizvilkties. Jā. Šī diena izdevās esam? Jā. Jā. Vajag forši bija. Bet jums tepsiet? Nezinām. Es domāju tāpēc. Paldies jums. Paldies. Čau, Mārtiņ! Čau! See the light.